Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus papam. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum. Dominum Josephum. Sancte Romanae Ecclesiae Cardinalem Ratzinger. 2005. gada 19. aprīlī katoļu ticīgā pasaule uzgavilēja apustuļu Pēteru 265. pēctecim, Romas pāvestam Benediktam 16. ilgadējam ticības doktrīnas kongregācijas vadītājam, izcilam mūsdienu domātājam, teologam, filozofam, rakstniekam, dziļam kultūras cilvēkam, kardinālam Josefam Ratzingeram. Uzsākot savu pontifikātu, Benedikts 16. Sacīja vārdus, kas bija programmatiski visam viņa kalpojuma laikam. Neko nevērtējiet augstāk par Kristu. Šī tēma, draudzība ar Jēzu no Nāceretes, no kuras ir atkarīgs pilnīgi viss, caurvī viņa svētajā krēslā aizvadīto laiku. Šis pāvests runāja tiešu valodu, saudams mūsdienu pasaulē valdošās ideoloģijas un procesus to īstajos vārdos. Viņš iestājās par apspiestajiem un trūkumcietējiem, par dzīvību un cilvēku cieņu, kopš tās ieņemšanas brīža līdz pat nāvei. 2013. gada 10. februārī par lielu pārsteigumu pasaulē Benedikts 16. Paziņoja par savu atkāpšanos no amata. Vairākkārt izmeklējis Dievu priekšā savu sirdsapziņu, sacīja pāvests. Esmu nonācis pie pārliecības, ka sakarā ar lielo gadu skaitu man spēki vairs nav piemēroti tam, lai varētu adekvāti pildīt apustuļu Pētera kalpojumu. Lai vadītu svētā Pētera laivu un sludinātu evaņģēliju mūsdienu pasaulē, kas pakļaut straujām pārmaiņām un ko saviļņo ticības dzīvē ļoti svarīgi jautājumi, ir nepieciešams gan miesas, gan garas spēks. Tagad uzticēsim svēto Dievu baznīcu tās augstā gana mūsu kunga Jēzus Kristus rūpēm un piesauksim viņa svēto māti Mariju, lai viņa savā mātišķajā labvēlībā pavada kardinālus pāvesta izvēlēšanā. Kas attiecas uz mani, es gribu arī nākotnē no visas sirds kalpot Dieva baznīcai, ar lūkšanai veltītu dzīvi. Par to, cik ļoti dziļu cieņu un mīlestību Benedikts 16. Bija iemantojis gan starp katoļu ticīgajiem, gan citu konfesiju piederīgajiem, īpašā veidā bija redzams šajās viņa pontifikāta pēdējās dienās. Šīs dienas vertikālē paraudzīsimies uz šī pāvesta kalpojumu ar Latvijā pazīstam cilvēku acīm, kā arī ar dokumentālo kadru starpniecību, kas runā bez vārdiem. Mums bija izdevība ar viņu tiešām arī īsai sarunā iespēja tūliņ pēc viņa inaugurācijas par pāvestu. Tāda laimīga sakritība varētu teikt, ka mums bija jau iepriekš ieplānota valsts vizīte Itālijā, kura vienmēr tiek kombinēta ar valsts vizīti Vatikānā. Līdz ar to tikko pāvests uzņēmās savus pienākumus, mēs bijām Latvijas delegācija, pirmā valsts tāda delegācija, kuru viņš savā jaunā amatā stājoties uzņēma. Un man abas tikšanās, gan tā pirmā, kad tā viņš sapsveicinājās ar visiem, kas bija atbraukuši, un bet tā otrā, kas bija tieši pie viņa tātad privātā audiencē, un arī pie viņa sekretāra atsevišķā audiencē, tā bija ārkārtīgi sirsnīga un ārkārtīgi simpātiska. Tas nozīmē, ka viņš jums atstāja tāda pazemīga cilvēka vai kāda cilvēka iespēja? Nē, es teiktu cilvēcīga cilvēka. Tādā es nozīmē, ka ļoti
cieņas pilns cilvēks, ārkārtīgi erudīts, tiešām iespaidoja man ar savu erudīciju, cik plaši viņš bija informēts par apstākļiem Latvijā un Latvijas tieši baznīcas un katoļu baznīcas situāciju, tāpat viņa, tas Vatikāna sekretārs, ļoti sīki informēts par visu mūsu vēstules meandriem un tiešām ļoti dziļi iepazinies bija ar Latvijas apstākļiem, bet tāda cilvēcīga sirsnība un siltums, kas no viņa izstaro, neskatoties uz to cienīgumu, kas, protams, piemīt šiem amatam un vispār pāvesta tēlam. Es domāju, tas bija tā sajūta, ka viņš arī, piemēram, mums sasveicināties, saņēma abās savās rokās roku un turēja viņu un tāda ļoti silts rokas spiediens. Tas tāda, es domāju, tas rāda cilvēka vēlmi ar otru kontaktēties un šo gatavību viņu pieņemt kā cilvēku. Tā tiešām ļoti sirsnīgi. Un tas, ka jūs uzaicinājāt pavestu apmeklēt Latviju, protams, tas neizdevās, bet šī vizīte, bet tas bija tā tīri jūsu pašas iniciatīva, jeb tas nu vienkārši tā vajadzēja valsts līmenī? Abas divas, teiksim. Jā, jo tā no vienas puses jūs varētu teikt, tā ir tāda elementāra pieklājība, kad jā, tādi iedūgumi ir jāsniedz, bet es domāju, un es jau tajā brīdī sapratu, ka tā varbūtība, ka viņš šādu vizīti veiks, nav īpaši liela, jo mēs esam maza valsts, kur tomēr pavesta vizīte mēs esam piedzīvojuši un ir tādas valsts, kas nav, kam nav vispār laimējies pēdējos daudzos gados uzņemt pie sevis pavestu. Vatikāns ir maza valsts, ļoti maza, bet viņas pilsoņu, garīgo pilsoņu ir ļoti daudz pasaulē. Kā jūs vērtējat to, ka pasaulē ir tāds garīgs līderis, kas var saturēt kopā šo ētikas, morāles, ticības virsotni? Tieši skaitliskā nozīmē, es domāju, ka pāvestam te nu tiešām nav konkurenta. Grazie per la vostra simpatia. Tad, kad studēju Vatikāna universitātē, tur viņš bija uzaicināts, nu, kā kardināls vēl, uz diviem simpozijiem, kuros es piedalījos, nu, un viņš tur uzstājās. Un viņš arī ar tādu lielu pazemību saka, nu jā, nu, mani te palūdza, man te vispār nebija tur īsti laika tur kaut ko nopietni gatavoties, bet es vakarā tā ņēmu, uztaisīju tādu konspektiņu, un tad viņš, balstoties uz to konspektiņu, viņš tur sāka runāt. Un tas bija, nu, sajūta bija tāda, ka tā kā no putna lidojuma viņš paskatās uz to problēmu, jo viens simpozijas bija veltīts morālteoloģijas problemātikai, un tad viņš vienkārši ņēma un pasaules to situāciju morāles jomā, ņēma un noskanēja, var tā teikt. Ļoti vienkārši, ļoti saprotami un vienlaicīgi ļoti dziļi. Un otrs simpozijas bija veltīts pāvesta Jāņa Pāvila otrā enciklikām, un tad viņš tādā ļoti arī īsā laika sprīdī, nu, vienā uzstāšanās reizē, ņēma un noraksturoja visas enciklikas, sagrupēja, teiksim, pa tēmām un ņēma to raksturojumu iedeva. Un pēc katra no tiem simpozijiem es biju tik ļoti, nu, tā kā, nu, pārņemts un iespaidots no tā viņa vēstījuma, ka patiešām es tūlīt sēdos klāt, atliku malā savas studiju lietas un rakstīju rakstiņu Katoļu baznīcas vēstnesim, un kas pēc tam arī tika publicēts. Ka tas viņa vēstījums ir ļoti vienkāršs, ļoti dziļš un saprotams. Pavestam ir jāredz nemitīgi jāsatiek. Citas sejas, citi cilvēki, citi dialogi. Vai tur ir jūtama tā personiskā ieinteresētība, personiskais tas kontakts? Nē, viņš atceras, ka pasaki Rīga, jā, viņš uzreiz pamāja ar galvu, jā, es atceros. Tā interesanti, tāda atmiņa. Fenomenāla, jā. Ja vajadzētu viņu tā kā pāvestu raksturot, kas būtu tie īstie vārdi, ko par viņu pateikt? Es teiktu, caurspīdīgums. Viņa doma ir ļoti vienkārša, ļoti caurspīdīga, ļoti dziļa, un viņš tai seko, viņš dzīvo tā, kā viņš sludina. Un vēl ko gribētos uzsvērt. Viņš
atgriež racionalitāti tās patieso, teiksim, jēgu, jo mūsu dienās bieži vien, teiksim, prāta spējas, inteliģence tiek izmantota, lai sasniegtu manipulatīvus mērķus, egoistiskus mērķus. Bet viņš cenšas pagriezt to straumi pretējā virzienā. Respektīvi, ka prāts tiek izmantots, lai meklētu patiesību un lai kalpotu patiesībai un lai kalpotu labai. Bija tāda konference garīgā vadība sekulārā pasaulē Jeruzalemē, kur bija sapulcināti ļoti augsta līmeņa kristiešu vadītāji no visas pasaules un no otras puses ebreju reliģiskie līderi no visaugstākajā līmenī. Un tad man bija interesanti vērot to, kā mūsu kristiešu vadītāji, cik piesardzīgi viņi runā par savu ticību ebreju augstajiem rabīniem klātesot. Un tad tribīnē uzkāp kardināls Ratzingers, kurš ļoti drosmīgi pārstāstīja vai izklāstīja kristiešu pozīciju no kristiešu viedokļa, neslēpjoties un neizlokoties. Un otrs, kas uzreiz bija redzams, ka tā ir tāda smagsvara akadēmiska teoloģija, ko viņš ceļ priekšā, kur daudz nemaz nebija varbūt sagatavot tādu klausīties. Man tā skaitā, man bija grūti pat izsakot līdzi, nācās vairāk kārt pārlasīt tajā laikā šo referātu. Tā kā man šī pārlīdz prātā ne tikai kā tāds dziļš teologs, bet arī kā drosmīgs liecinieks, kā drosmīgs kristietis, kurš nebaidās apliecināt kungu arī citu reliģiju vadītāju priekšā. Tad otra tikšanās bija ģenerālajā audiencē, un man palika divi iespaidi par šo notikumu. Viens tāds ļoti personīgs, jo tā bija vienīgā reize, kad es īsi tikos ar pāvestu un mēs sarokojāmies. Un es tā piedzīvoju viņu kā tādu ļoti mīlīgu vai mīļu cilvēku. Tādu. Viņš ļoti tā pazemīgi man paspied roku un teica, ka viņš ir dzirdējis, ka Latvijā starp luterāņiem un katoļiem ir labas attiecības, ka tas viņu ļoti iepriecina. Es viņam sacīju, ka es esmu šeit, lai pārunāt iespēju uzsākt tādu vietēju raksturu dialogu. Tas bija viss faktiski, ko mēs runājām, tad viņš aizgāja tālāk, bet tas personīgais īsais mirklis atstāja tādu tiešām mīļu un pazemīgu cilvēku iespaidu. Bet otrs, varbūt, kas bija tāds dziļāks vērojums visā šajā ģenerālajā audiencē, bija tas, cik ļoti daudz katoļiem nozīmē pāvests. Tad bija redzams, ka katoļa ticīgā tauta no visas pasaules ir sapulcējusies un sveica savu vadītāju, ar ko viņi lepojās un ko viņi ciena. Un tad es domāju, kāda dieva dāvana tomēr ir vadītājs, kuru cienu vai mīļo. Es domāju, katrai valstī tā būtu liela svētība, ja valsts varētu tā būt sajūsmā par saviem vadītājiem vai baznīcai. Tas ir tā liela svētība. Un tas bija varbūt tāds dziļāks pārdoms, kas man raisījās redzot visu to norisi. Es jau biju vērotājs vairāk no malas tur, bet tas, ko tas nozīmē sapulcētiem katoļiem no visas pasaules, tas bija acīm redzami. Tā trešā tāda pastarpinātā varbūt pazīšanās ar vairāk jau gan ar kardinālu Jozefu Ratzingeru, jo kā teologs un ticības kongregācijas vadītājs, tad viņš bija produktīvāks rakstnieks, viņam noteikti bija daudz vairāk laika rakstīt. Viņš ir sarakstījis daudz grāmatu, no kurām dažas es esmu arī lasījis vai vismaz pārlasījis, un
Es varētu teikt, ka viņš ir, manuprāt, uzrakstījis vienu no vislabākajām grāmatām, kādu vispār ir atrodama par mūsu kungu Jēzus Kristus personu un dzīvi. Es domāju, ka tā tiešām ir pelnījusi, lai viņa būtu pieejama arī latviešu valodā. Un es domāju, kā jau Luters teica Šmalkaldes artikulos, jautājumā par Kristu, par trīsvienību, tur no luterāņiem un katoļiem nav pretruna vai nav atšķirība. Un šī grāmata būtu, es domāju, vērtīga arī visiem. Nu, un tad ir virkni grāmata, kuras jau parāda to, kāda līmeņa teologs ir pāvests Benedikts, ka par viņa teoloģiju raksta atkal grāmatas un disertācijas, pētot viņa teoloģiskā domu. Un es domāju, ka nu, tas jau vien parāda to, ka viņš ir tāds tiešām ārkārtēja līmeņa teologs pasaules mērogā, kas paliks arī tādā kristīgās domas mantojumā. Pašreizējais Krievijas pareizticīgo baznīcas patriarhs Kirils, vēl būdams Smoļensks un Kaļiņingradas metropolīts, pāvesta Benedikta 16. Grāmatai ievads kristietībā, kas piedzīvoja savu tulkojumu krievu valodā, uzrakstīja priekšvārdu, kurā cita starpā ir sacīts. Uzticības gars mūsu kopīgajām saknēm burtiski caurvī Romas pāvesta Benedikta 16. Grāmatu ievads kristietībā, kuru es ar prieku iesaku pareizticīgajiem lasītājiem, kā arī visiem kristumticīgajiem, un arī tiem, kas vēl tikai meklē ceļu uz patiesību. Mēs šeit Rīgā bijām pazīstami un pats daudz studējām un rakstījām savus darbus par Jānu Pāvilu II, kas bija profesors filozofija arī. Un tajā brīdī, kad Jānis Pāvils otrais aizgāja mūžībā, bija ļoti dziļa interese, kas būs nākamais. Vai tas būs filozofisks gars, vairāk teoloģisks gars, vai praktisks gars, vai tāds nu, modernists, vai konservatīvs gars. Un tad mēs skatījāmies, kā šajā pāvesta vietā nonāca Benedikts. Un mēs bijām ļoti priecīgi kā filozofi, jo manās acīs tas ir intelektuālās dimensijas nesējis katolicismā uz priekšu. Tāpat ļoti kompetents filozofijā, mazliet savādāks, manuprāt, nekā Jānis Pāvils II. Nu, tā kā, nezinu, pat mazāk tās sirds atvērtības pret visu pasauli un stipri vairāk tāda intelektuālisma. Bet tad mēs tā kā arī filozofi skatījāmies viņa uzstādījumus par moderno Eiropu, par attiecībām ar citām konfesijām, ar pasaules reliģijām. Un tad man bija iespējas, jā, ka Benedikts tomēr turpina ļoti citīgi un tā, nu, katrs jau ir savādāks, bet tomēr turpina Jāņa Pāvila otrā šo te ekumenisma līniju, tādā filozofiski intelektuālā garā, tādu atvērtību pret pasauli, tādu, ne tādu milzīgu liberālismu. Bet es esmu pārliecināta, ka baznīcai nemaz tādu nevajag. Nu, viņš jau runāja par relatīvisma diktatūru. Tas, ko pavests saka ar šo vārdu diktatūra, tas nozīmē, ka mūs kā individualitātes ar savām patiesībām neviens vairs netaisās apvienot. Ja, tas tā daudzveidība, tas plurālisms, tā relativitāte mūs visus spiež eksistēt kā cilvēkus, kas katrs ir savā sprostiņā, katrs savā subjektīvajā patiesībā. Atkal atgriežos pie Jāņa Pāvila II, kas teica, nāves kultūra tā ir. Ticība ir tas, un arī ticība Dievam ir tas, kas nes universālo dimensiju, kas cilvēkus apvieno. Tu esi dzīvs, tev ir dvēselē. Es esmu dzīva. Mums ir kaut kas kopīgs šajā garīgajā, dvēseliskajā pasaulē. Bet ja tu esi relatīvi savā pragmatiskajā, alkatīgajā, šajā nu, mantu patērētājs sabiedrībā, ja tu esi mazajā sprostiņā un tu paliec agresīvs. Tāpēc es domāju, ka ļoti svarīgi, ka katolicisms rāda šo dimensiju augšup. Un pāvests ir simbols šai te dimensijai augšup, un es gribu teikt, ka manās acīs, ja, tas nav amats. Kaut arī, protams, kardināli ievēla, bet man liekas, ka viņi paši atbildētu ievēlu pēc kaut kāda lielāka dieva aicinājuma. Kaut kā tā vajadzētu notikt. Nevis tā pragmātisku apsvērumu dēļ, kas tad no Latīņa Amerikas stiprāk vai Afrikas stiprāk vai kaut
kaut ko tādu. Droši vien, ka cilvēciskais moments ievēlēšanā ir klātesošs, bet lūk šī dimensija augšup, un tas amats, nu, tas amats, kā mēs teikt, ir no Dieva. Un tad, kad Benedikts atkāpās, es teikšu, ka es biju ļoti dusmīga un kaut kur sašutusi pat. Un sašutusi tāpēc, ka man liekas, ka tā nevajag. Ka no šī amata, kas ir no Dieva, var nu, atcelt, vai tas amats tev zūd tikai ar nāvi. Es domāju, viņš ir simbols. Un kamēr man nestāsta un nerāda, ka šis simbols ir, nu, es atvainojos, tieksim, pusgadu komā, nu, pilnīgi. Tikmēr, man liekas, nevar atkāpties. Nevajag atkāpties. Nevajag. Eminents, jūs esat vienīgais cilvēks no Latvijas, kas varēja piedalīties konklāvā un tieši izvēlēt pāvestu, un tas arī bija pāvests Benedikts 16. Kāds bija tas ievēlēšanas brīdis, jūs atceraties? Ļoti emocionāls. Bez šaubām, jo tur katram tā biletens jāuzraksta par kuru. No kardināļiem vēlēlē, un tas biļetens jānes, katram bija jānes pie altāra, jāieliek viķerī, un tur arī tādi vārdi, ka vēlētājs tā kā Dieva priekšā, kā pastarā tiesas priekšā darītu to ceremonijā, tā jāsaka visai tādā aizkustinošā un jo nav joks, tā reizi dzīvē, jāsaka, gadās, ka pie tāda piedalīties. Un otrā dienā akal pēc iesvētīša, pēc jau izvēlēšanās, viņš tanī pašā Siksta kapellā zem Michelangelo velvēm turēja akal jau Dievkalpojumu savu pirmo kā pāvests. Arī vēl fotogrāfijas no tā saglabājušies ir. Tā kā viņš kā tradicionālo vērtību aizstāvētājs stingrā līnijā turot, ir iemantojas visā pasaulē savu cieņu. Tā kā es domāju, ka neskatoties, ka viņš vajadzēja viņam, kā saka, veselības dēļ, atteikties, bet viņš paliks kā viens no lielajām pāvestu personībām. Ierakstīs savu vārdu 21. Gadsimtā. Tā nu tas ir. Nu un tagad mums tikai paliek lūgt Dievu, lai baznīca dabūt atkal izcilu vadītāju. Un tas arī būs. Jo galu galā baznīcu vada pats Dievs. Dominus vobis cum. Inclinate vos ad benedictionem.
Superinclinante se tue maestati, Deus, spiritum compunctionis propitius effunde, ut premia penitentibus repromissa, misericordia consequi meriantur, per Christum Dominum nostrum. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.